Es neņemšos spriest, cik viņi bija utopiski tajā plānošanas fāzē, bet tajā brīdī, kad praktiski bija lēmumi par to, kā mēs varam realizēt šādu tā infrastruktūras izbūvi, konkrēti nu, tur Rīgas Lugažu līnijas virziens, kur būtu līdz Siguldai plānot šīs tā, nu, infrastruktūras izbūvi, skaidrs, ka tur bija jāņem vērā viens ļoti būtisks faktors, un šis faktors bija, ja tā var izteikties, naudas garums, proti šīs te investīcija bija plānota caur Latvijas dzelzceļu kā pasūtītāju, bet skaidrs, ka naudas avots bija tā saucamais atveseļošanas fonds, Covid nauda vai kā savādāk mēs viņu varam nosaukt, kurā ir noteikts termiņš, un tas termiņš ir 26. Gada vidus, kad ir šī te projekta rezultāti ir jāspēj uzrādīt mūsu finansētājiem, proti Eiropas komisijai. Skaidrs tajā brīdī, kad arī es ierados un ar kolēģiem mēs šo te situāciju vasarā šobrīd, tas bija viens no pirmajiem darbiem, ko mēs novērtējām arī runājot ar praktiski ar tehnoloģiju piegādātājiem, jo mēs runājam tieši par dažādu elektroinženieru izstrādājumiem un tehnoloģiskiem komponentiem, kurš šobrīd tirgu ir izaicinājums iegādāties potenciāli mūsu būvniekiem, kas būtu tie būvētāji šīs trases, ļoti tiešā veidā saistībā ar to, kas šobrīd notiek arī mums, nu, mūsu kaimiņu valstī saistībā ar karu, jo viss šīs te, nu, komponentes, tas, ko mums arī ir informācijas snieguši eventuālie piegādātāji, viņi saka, ka to nevar izdarīt šādos termiņos. Un šādu to, un mēs pat uzbūvēt nevaram, līdz ar to mēs saprotam, ka mēs šādas saistības objektīvi nedrīkstam uzņemties. Un mēs to arī skaidri kā no Latvijas dzelzceļa puses arī savu akcionāru un ministru informējām par to jau jūlijā, ka šādu te projektu mēs no savas puses nerealizēsim, jo tur ir pārāk daudz riski, vienkārši pēc tam tos 74 miljonus nāk tos atgriezt, mums tādas naudas nav. Kā vērtēt to, ka tik strauji mainās ieceres un plāns par bateriju vilcieniem tagad šķiet, ka tiešām atliekam? Slikti. Slikti vērtējam no malas. Es, protams, ļoti ceru, ka jums ir taisnība attiecībā par piegādēm, bet nebūdama jūsu vietā, mēs vienkārši nesaprotam, kas ir tās fiziskās infrastruktūras komponentes, kas būtu jāsaņem no austrumiem un ko nevar saņemt no rietumiem, lai uzbūvētu infrastruktūru. Ko vien nianses, es teicu, varbūt neprecīzi izteicos, proti šī te nepieciešamie visi ražošanas, nu, ražotāji, kas ir rietumos, šobrīd notiek piegādes primāri Ukrainas virzienā. Un ražotājs pasaka, mums nav jaudas, lai mēs saražot, ir konkrēti, ir tas izaicinājums lielākais bija par vilces jaudas apakšstacijām, kur nepieciešams izbūvēt, ja mēs šādu te saliņu mehānismu vai saliņu risinājumu, kad vilciens, elektrovilciens, bateriju vilciens brauc bez uzlādes, tad viņam ir kaut kāds posms, tā saucamā saliņa, kurā tad viņam šis te elektroenerģijas apjoms tiek ievadīts bateriju tvertnēs. Un tie bija tehnoloģiski apsvērumi, kur mums pateica, nu, draugi, jūs tik ātri netiksiet šādā termiņā pie mūsu rietumos izstrādātiem risinājumiem, lai mēs jūs varētu viņus piegādāt. Bet kuts savukārt nozīmē pasažieriem bateriju vilcienu atlikšanu, tas nozīmē, ka arī tajos posmos, kur nu, dīzeļu vilcienu šobrīd kursē, tur nekādu uzlabojumu nav gaidām un domāju, viss sabrūpa maz. Nu, visticamākais, kad Latvijas dzelzceļa priekšsēdētājs Valdis zina, ar kādiem vilcieniem varētu braukt, ja nenopērk bateriju vilcienus, bet cik mēs esam dzelzceļnieku biedrību dzirdējuši šīs te iepirkums jau gandrīz kā finiša taisnē, un tur ir atkal tādā gadījumā procedūras, kuras ir jāpārtrauc. Tas ir no vienas puses, no otras puses. Mēs savulaik iepazināmies ar informatīvo ziņojumu satiksmes ministrijas sagatavoto par Rail Baltica projektu, un kur mēs kopā ar arhitektu savienību diezgan cītīgi pētījām situāciju un domājām, ko var darīt, un mums bija bišķi savs viedoklis.
un ņemot vērā to šī brīža plānu, kāds ir attiecībā uz Rail Baltica un braukšanu uz lidostu pa 15-20 sliedēm uzbūvējot pagaidu. Nu, nekas nav pietiekoši garš, kā viss, kas ir pagaidu, bet risinājumu uz lidostu pa 15-20 sliedēm, kas ir, ok, es domāju, pietiekoši saprātīgs risinājums, bet attiecībā uz kontakttīklu būvēšanu uz lidostu. To varētu nedarīt. Un jautājums, kurš par to pagaidu risinājumu samaksās 15-20 kontaktīklus, vai tā būs Eiropas Savienība, jo tur brīnišķīgi varētu braukt arī bateriju vilcieni, ja tādi tiktu nopirkti. Uz Siguldu un atpakaļ arī, cik es zinu, varēja aizbraukt ar bateriju vilcieniem. Jautājums ir par vilci jaudas apakšstaciju šeit, Rīgā kaut kur. Mm. Nevajag nemaz ne Siguldā, ne Valmierā. Un kaut kur bija minēts, ka lūk, nevar aizbraukt uz Rēzekni vai uz Daugavpili. Nu, protams, ka nevar. Nu, atvedieties cilvēks līdz Krustpilī, iesēdiniet no autobusa ar to pašu biļeti pat taisno vilcienā un atvediet arī to pašu varēja Siguldā izdarīt. Jautājums, vai Rīgā to uzlādi nevarēja pietiek? Es pieņemu, ka nevarēja. Ja jūs tā sakat, tad noteikti jums nu, zinām visi tie aspekti. Bet, nu, žēlīgi, ka tādas lietas mēs vienmēr izprotam procesa jau otrajā beigu fāzē. Jā, pirms tam ir daudz darba ieguldīts. Atgādināšu arī, ka pavīdējušas idejas, ka Rail Baltica projektā varētu ietaupīt uz lidostu, palaižot padomju laiku standarta sliedas un vilcienus. Uz ekrānu šobrīd varam paskatīties, ko par to saka bijušais satiksmes ministrs Tālis Linkai citēju. Tas ir acīm redzam Latvijas dzelzceļa speciālistu sagatavots priekšlikums, kurš, ja tādu virzīs uz priekšu, iecementēs esošo 15-20 dzelzceļa tīklu un acīm redzami nepieļaus ātrvilcienu ienākšanu Rīgā jeb kādā pārskatāmā nākotnē. Šis priekšlikums ir kaitīgs un ir noraidāms saknē. Tā saka Linkaits. Tad tā ir Latvijas dzelzceļa speciālistu ideja? Šis piedāvājums ir salikts balstoties uz inženieru un tehnisko speciālistu priekšlikumu. Tas ir Latvijas dzelzceļa sadarbībā ar Eiropas dzelzceļa līnijām esošiem ekspertiem salikts kopīgs piedāvājums, un es šeit gribu uzsvērt, ka, kā jau kolēģis arī precīzi minēja, nu, uz esošajiem tehnoloģiskiem risinājumiem, kuri tiktu izbūvēt, pieņemsim, pāri šis te pārvads Ulmaņu un Gatvei, kur mēs sakam, kur šos te eventuālos 4 km 15-20 platums liežu ceļu uzlikt un palaist viņu vienkārši eksploatācijā. Ar izpratni to, ka viss tehnoloģiskais risinājums, gan attiecībā uz estikādi, gan attiecībā uz uzbērumu, gan attiecībā uz kontakttīklu, viņš būs migrējams un tas pamatrisinājums būs plānots priekš 43.5, jeb šīs te Eiropas standarta platuma sliežu ceļam. Un tas, ka tur nomainīja 4 sliežu ceļu kilometrus, nu, tas Latvijas dzelzceļa nu, piedāvājumā ir principā, mēs mūsu speciālisti sliežu ceļus liek apmēram tur 700-800 metrus dienā, līdz ar to tā nav fundamentāla problēma.